Mums katram ir sava Latvija. Tā ir katrā no mums, un katram tā ir citādāk. Tāpēc mēs katrs citādāk sajūtam un arī svinam šos svētkus. Mēs, Vokalika, svētkus esam pieraduši sajust un izteikt mūzikā. Un tā ir daļa no mūsu ikdienas. Un nav lielāka gandarījuma par to, ka varam ienest kaut mazu viņa prieka arī jūsu ikdienā. Kā jūtam publikas, draugu un arī fanu atbalstu. Mēs vēlam katram no jums saprast, kas liek justies vislabāk un to arī īstenot, jo Latvijai ir vajadzīgi pārliecināti un laimīgi cilvēki. Sakam paldies visiem, kas mūs atbalsta un ir kopā ar mums.